ar 12,7 miljārdu eiro ieņēmumiem un 14,7 miljārdu izdevumiem, tātad ar deficītu. Šā gada budžets ir pieņemts. Lai to izdarītu, Saeima sēdi ilga bez dažām minūtēm diennakti. Cik produktīvs ir darbs, strādājot visu diennakti? Šādu jautājumu uzdeva neviens vien, kurš sekoja līdz Saeimas darbam. Iebildumi pret izvēlēto taktiku. Apspriest budžetu līdz tā pieņemšanai bija opozīcijai. Savukārt pozīcija pamato budžetu pieņemot tik vēlu, katra diena ir no svara. Un turpina Madara Līcīte. Sasniegts jauns Saeimas sēdes ilguma rekords bez pārcelšanas uz nākamo dienu. Iepriekš ilgākā budžeta sēde bija 2008. Gada decembrī par dišķibeles grūtajiem lēmumiem 2009. Gada budžetam. Šogad sēde par budžetu un pavadošajiem likumprojektiem ilga 23 stundas un 56 minūtes. Vairāk deputāti plenāras sēžu zālē pavadīto laiku sauca par spīdzināšanu. Žēl, ka šī budžeta pieņemšana notika tieši šādi. Mēs visi bijām klātesoši un redzējām, kā tas bija. Man žēl, ka mēs varam tiešām visu nakti spīdzināt viens otru. Mana skatījuma, kā divu dienu laikā mēs varējām to vienkārši izdarīt normālā variantā. Sēdēju dienas garumā nodrošināja gandrīz visu opozīcijas frakciju deputātu neatlaidīgie centieni aizstāvēt savus priekšlikumus. Noraidīti pilnīgi visi opozīcijas priekšlikumi, kas tikai apstiprina manu, nu jau vakardienas, 9:00 no rīta, pateikto budžeta diagnozi – uzticības un drosmes trūkums. Es tiešām sajūtos, ka tas ir, ka es esmu nonākusi kopā visu opozīciju. Mēs tā kā tāda statisti, kur ir izrādi iestudēta tiesa, jāsaka, ļoti vāja režisēta, jo jau no paša sākuma pateikts, kāds būs iznākums. Respektīvi, te būs tikai galvenās lomas tēlotājiem un statistiem, te nekāda loma nebūs, jo viss jau ir izlemts. To, ka opozīcijas priekšlikumi ir konstruktīvi, atzina neviens vien politiķis, solotajos ieklausīties. Ar lielu uzmanību klausījos viņus un viņi visi ir vērā ņemām. Tiešām jāsaka, atšķirībā no iepriekšējās Saeimas bija ļoti daudz racionālu, ļoti labu priekšlikumu. Liela daļa noraidītu opozīcijas priekšlikumu bija saistīta ar papildus finansējumu veselības aprūpei. Nozares ministre Līga Mendelsone budžeta debašu noslēgumā uzsvēra, ka daras pieslēgojumiem nozarei turpināsies. Veselībai nav ne partijas piedarības, veselībai nav ne pozīcijas vai opozīcijas piedarības. Veselība ir mūsu visu kopējā vērtība. Sēdes izskaņā premjers solīja, ka līdz ar budžeta pieņemšanu valdības darbs tikai sāksies. Būs jāskārto izglītības un veselības aprūpes sistēmas. Mums ir pienākums pieņemt valsts budžetu, un tik cik tas paiet, nu, tik viņš arī paiet. Tātad es uzskatu, ka tas ir labi mums kopīgi ieguldīts laiks. Par budžeta apstiprināšanu balsoja 52 deputāti, bet pret bija 39 deputāti. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.